Peyton Starytaia. Matri. Nākotnē mērķis mums būtu nonākt pie 90 stācijām. Nu, tas ir tāds cipars, kurus, domāju, mums jau būtu ļoti veselīgi tāda darboties jau tirgus tādā numur viens pozīcijā, kad neapšaubām mums nonāksim. Jautājums vienkārši, cik ātri mēs tur drīkst. Šī te situācija ģeopolitikā radīja tādu uzrāvienu zaļajiem instrumentiem. Protams, saules parkiem, vēja parkiem, saules paneļiem. Un tad, principā, ko mēs apsolījām? Mēs apsolījām to, ka 24. Gadā vairāk kā puse no uzņēmuma ģenerētās brutto peļņas nāks no segmentiem, kas nav degvielā. Ja? Jo dienas beigās skaidrs, ka talants jeb darbinieki ir tas, kas vispār spēj virzīt lietas priekšu. Un līdz ar to izmantojiet šo te ceļojumu kā iespēju maksimāli iemācīties vienu no otra, attīstīties. Pārmaiņas, tas mums nevienam netika pārmaiņas, bet viņas, diemžēl, ir tās, kas šo te attīstību veicina. Mēs laikam kāpjam tādā virsotnē, ka katru nākamo gadu mēs vēlamies aizdīt vēl spēcīgāk kā iepriekšējā. Jau mums tas vienmēr izdodās, līdz ar to mēs ejam uz augšu. Noticam saviem spēkiem, kāpjam pat par spīti visām grūtībām un nekad nepadodamies. Pareizi.